Šo, da mums grūda čelo. Mauksim grūdacinies jau te kogoj meklē. Pa zālu pazūdē, tas jau kā vienmēr savā gājā naizgājas. Tas ir neizvietojums ringinājums. Man Marks varētu... Kā muguriņu ieslodīt. Kas muguru sāpes būs. Viņš ir īstenībā, bet strādājuši tēmi. Bet strādā, laba tēma. Markus Klotais vāc ir. Jā. Sākam ar muguras apakšdaļu. Var uz dubsīt arī aiziet, ja gribas. Jā, kājas apakšdaļas, kājas sānus. Sānus var dubsīt ar... Bet mums ir... Bulkas pa vienai. Kas? Bulciņas pa vienai. Pa vienai? Nu jā. Sakrusto kājas un rulē uz bulku. Professional finger nainam. Sēdāju, brālīt. Pašol? Nu šitais ir profesionāls. Cilvēks ir tādā mugru sāpēm izgājis sauri. Viņš jau zina visu vingrojumus. Sasāniskos. Mēs nezinām, kur taisīt. Mums viss ir aizvīts. Pilnībā. Mums šodien ir grūda čelo diena. Svēta diena. Tā ir vispār neizliežama diena. Marks kaut ko ir atradis. Stendu. Vienkārši paņēmis. Kam tas ir neinteresē? Paņemsim Markusam vienu interviju. Ir kaut kādu komentāru tev, kolēģi? Man ir kopjums. Strādāšanas ir jāiesilda. Sāk pleciņi. Mums agrāk iesildīšanās vispār bija 5 minūtes, un mēs jau sākām strādāt. Kad sāk sāpēt locītums. Gaņot daļ video vienkārši parāda, ka iesildās. Parā kā aikogai. Komunicēs. Aizpaldējušas. Jā, nofilmēt, kā kolēģis trenējas. Trenējas, ieslūdās. Zanimojtis sportam, pacanai. Zanimojtis. Gribēju kadrā nofilmēt, kā man krakš plec, karoči. Varbūt dzirdēs. Jau, drīk. Nē, izkrišķināju. Nē, man ir video, kur arī dzirdēju, kur tu malc un tev. Kā, es tikko ieslūdīju visu. Vesels lodas līdz. Давай, я. Греться будешь? Греться будешь? Будем. Мы с аукшен что-то не пробиваем. Я груда ценер плетем. А кола из корейца не лыж. Хантал с парак. Зему. Я не мира плет с травом. Лед и бедик. Man jau ļoti bedīgi, kad jums visiem par to ir jāzina. Bet, diemžēl, ir daudz komentāru, daudz jautājumu. Kāpēc ir tā, kāpēc no tā? Ir sapi. Tas ir individuāli, katram savas problēmas. Katram savu dzīves problēmu, kura ir jātiek pāri. Jā. Ar laiku. Viņš prasa, vai vajag palīdzēt uzmest augšu. Es viņam saku, es ar šito svaru deļtas taisu. Nu, plec. Cilvēks pumpē. Oj, smukie piecēlās, smuki. Keyboard, bang! Un mēs nepropagandējam tādus dzērienus. Kāpēc tu negribi savu sponsoru reklamēt? Kaunies ko? Pagaļi? Dāj. Labi. Easy bridge. Putekļāji. Jaunies tūlīt mauks. Ieslūdzošais svars. Sjā, davai, pašol. Op, krasava. Smūks izlaciens, op, profesionāls. Ir komentārs. Tas nav smūki. Atcerieties. Šitāds grīdis noteikti nekad mēs nevar ir aizliegts. Ja ir spēks pasaulis, ir spēks nolikt zemē arī normāli. Gribēja nožāvāties, ne? Nē. Problēmas ar pleciem jaunieši. Ujujujujuj!
Kudi? Kudi mi? Jauni! Lieci, stumiera! Tak. Tagad jauni notiks Arsenāla sagatavošana. Markusam jau aizgāja svari. Nu, es lai pa galvu neiedot ar Hantelmu. Tā. Mums ir, kstaķi, Markus pēc tam nodemonstrē sveis. Viņiem vienvilks. Mums ir jauns pirkums. Ļamačkas iegādājāmies. Tagad jau par zāles pirkumiem ir vairāk prieks nekā agrā par kaut ko to drēbiem vai par kaut ko. Sabrals. Drusk strādā. Davai. Easy. Te jau no jēga stāvēt, uzskat vispār. Tā ir izsmiešana. Davai. Op, silni izbivaisa. Astai spēks. Davai. 174 BPMs. Sentāls jau redzēs. Jūs dzirdējāt? Tas ir ierakstā. Ai, gan drīz paku. Sadzēries monstru. Ai, paks. Es negribu ņemt baigu lielu svaru. Man tas pats. Ņem, cik tu gribi. Davai es ar tiem 35 pamēģināšu. Jā. Atbalstīs man morāli? Nizdavaisa! Ah, dzīvnieks! Jop! Op! Поехали. Где капуту сегодня? Ладно. Я думаю, легче через пиццу не целую. Pienācīju. Čia es piecināsē? Jā. Tad man viņas tev norganizē laiku. Jā, nu varu. Tik smagas viņas. Redzi, tā ir mīlestība. Es atnesu jau vēl soli. Вот это братская любовь. Tā, es domāju, pienāca krītiņa laiks. Es traumējos cilvēki. Pī, pauze, asiņu roka. Stāv man ķēmes somā. Bāzu roku un ķēmes viens iedalījums man aizgāja zem naga. Labs. Dāk. Davai. Drosk strādā. Davai. Easy. Sāp, man tas pirkst. Šai. Kārtojam maisus. Apsēdies. Redziet tā mīlestība. Markus man pat hantalu nepienas. Jā. Ā, krītu pag... O, kurā redz? Jostu laiku. Rūpi raka muffin. Muzika sunshine. Давай. Kāds komentāri? Atkal man šitās melnās acis gribas apgulties. Gribas apgulties. Bet neesam mūsu stūrī. Vai laiks pienāca? Šitajā. Vienu pakodu var uztaisīt. Pienāca tā Markusa pidīšu kārta. Tā jau es ņemtu vairāk, bet redziet, nav lielāka svara. Nu nav, nē, nu tie 50 labi lido. Es jau arī gribētu paforsēt, bet man tie pleci, es saku, man... Šitais būs mērce. Gados? Jā. Jā, esam rais. O, bļē. Davai. Давай. Я катаюсь. Давай жестко. Оп. И. Ловим.
Давай, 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 спасай, спасай. Жестко, какая страда. Жестко. Красава. Yes, ice guy. Un arī aizies. Ir tev varu kaut ko pastāst komentārs par piedīšiem, uz ko gatavoties cilvēkiem? Nu neko, viss kārtībā vienīgi. Redziet, hanteli ne tā paņēma, sādu saspiedu. Bet es turpināju. Sāpēju, bet malts tālāk. Nē, nē, malts, malts. Svariņš arī labs. Efektīvs ir viss galvenais, ir atnāk šajiem. Napapī. Napapī, braķis. Priekā jaunieši. Как холодное пиво. Ну чё, паца, наводим суету. Зенька, с грудакой ставит? Стаст. Айзнес, ты не сад пока. Бесис? Ка я вас и сос видео им саку. Вен суос ир тайсит, ар сори, моти сринг сад пока не ест. Ка я стас, спиржу на грудака? Давай, давай. Бет тас и максималай сар шая зала, табец. Мэс истинибо, esam pienākuši pie lēmumu, ka mēs mainam sporta zāli, jo tiešām svari ir daudz, kur pa īsu un viņu nepietiek. Un tas nav patīkami, kad saprot, ka tu vari taisīt vairāk, bet tev nāks taisīt ar to, kas ir. Tiesim žimu naklonē. Marks jums atkal nodemonstrēs kosmosa svarus. Ko domā? Es kā vienmēr. Cik būs kolēģis svars? Es domāju, sotečku jāuzliek. Nu, tā papumpēt. Kur nu kur? Davai. Bubi ragama. Čo, vajag? Jā. Jā, davai. Jās strādā. Kas? Es domāju, vēl bišķi tu var pielikt klāt. Liksim vēl. Liksim vēl nejūtam sāpes. Ja nejūtam sāpes, tad ir jākrāmē. Līdz maksimumu. Būs izmēģinājums tūlīt. 110 uz stieņu šim auksim. Markusam. Kādām es domāju, 8 reizītēm varbūt. Skatīsies, kā ies. Davai, kulečok paidot. Davai. Gatavs? Davai. Sve, davai, šok. Davai, žos strādā. Hop! Easy! Krasāvs! Kādu komentāru? Cik es skaitu, laikam 6 vai 7 bija. Es domāju 7, es pats neskaitu. Uztraucos pie tādiem svariem. Jānoņem tās austiņas. Jāpaklausās tas Markusa supers no malas, es domāju. Cieņa tāpat ir. Es ar savu traumu. Es pēc sev pats respektīgi uzmetīšu. Krasā. Do pitiņu, brāli.